tāds nospiešu sastāstā. Mēs tāds, ā, čaukans. Un sastāstā atverās durvis, viņš aiziet tikai, nu, jā, to mēs neredzam, viņš aiziet. Nu, jā, jā, jā. Un man meita ir strādājis par viesmi jau šeit, kopš 14 vecu. Jā. Un viņa saka, viņa 7. stāvā mums ir virtuve. Viņa nes tā kā ēdienu uz restorānu, jā. Iet ar pilnām rokām un vienā brīdī. Viņa redz, ka kāda, nu, piesviedzās pogu, jā. Atturās lifts, jo viņa ir pilnas rokas, viņa palīdz iet liftās. Baina kruta paša. Jā, tad mums astrologi dzīvo, nu, 7. stāvā un teica, ka viņa redzējusi arī, ka viņš tā kā pāri. Jā, jā. Nu, mums ir tas, to viņa laikā ļoti daudz. Bet tu fiziski viņu jūti? Jā, jā, jā. Nopietni, jā? Jā, Evi arī vakar teica, ka cik ir tāda bijojuma sajūta. Es jūtas, nu, mēs vienmēr sasveicinos atnākot, nu, tā kā. Jā, tāpēc es saku, nu, ko viņš darīs, kad mūsu... Bet labi, ka viņš ir tāds, nu, pozitīvi noskaņots, nevis... Ne tikai, viņam ir liekas, ka viņam kaut kas nepatīk, tad ir slikti. Nu, mums ir noskaņojumi, no. Nē, nē, nu, ir bijuši reizi, mēs vienreiz nolēmām, ka viņam vajag uzvārdu. Mēs viņu nosaucām par klausu laikam. Jā. Nē, tā vajag, ka viņu uzvārdu iedosim. Nu, rīt riesnīca bija noplūdus no 7. Vienreiz mēs jauno gadu kopā sagaidījām. Un kaut ko arī tur kāds par viņu pasmējās. Un no rīta mums vairs nebija atjaunojamas neviena kasa sistēma. Vispār tā, ka datoris teica... Nu, šitā te atspēlējās. Jā, un vienreiz mēs putnam, mums bija putnas kādreiz ar šeit papagailes. Paņēmām bļodu, uznesām augšā. Un atkal bija kaut kā, kaut ko viņš bija sagāzis vienkārši. Kaut kad pagājušajā laikam bija, es stāvēju pie bāru durvīm un lifts. Tur nevien nebija stāv pie bāru durvīm, kaut ko sarināju, es skatos, es nobraucu lifts. Skaties, reku, šitā te ir reja, kur varētu līdz Kempinski aiziet, ja tur nebūtu pa vidu visādas. Reku, tu redzi, šī ir tā, jā, kā mēs domājam, tā ir tā Hanses pārvietošanās vieta, jo šitie ir vecie mūri, tomēr vecie, nu, no, jā, tā arī var redzēt. Uzkāp mainīt augšā tur. Pasties uz augšu. Ei, tu nost! Nu, bet šitas, oj, piedod, šitas zin, kāda ir sajūta tagad? Tas ir tas, tā episkās. Ei, tu nost! Tur ir starp mums un lakus māja. Afigēt! Ei, tu nost! Te var pārdot biļetes. Aiviensības vadītājs atnāk, sēž balodis šeit. No kurienes viņš tev? Un pasiek, no kurienes viņš tev varētu tikt? Te nav vispār neviena loga. Īstīmā diezgan dīvaini. Nu, mēs viņam palagiem saķēmējām izlēnām, bet tas bija stāsts par kaunis un atkal. Un mēs saprotām, ka... Aha. Es tur biju tā, ka saka dāstais grīdi izslāp. Es saku, nē, es izslāpšu grīdi, ka nebūs vairs tik labi nekas. Bet bija skaisti, man, ne? Ļoti. Nu, tev arī idejas. Bet tā, tu nekad neesi apmaldījusies pati nā. Šeit? Nopietni? Nē, tas ir diezgan zinu, kāpēc cenimē. Ja tu man tagad teikt tevi atpakaļ, es domāju, kad es tev zvanītu. Help me, please. Vienkārši, kad es pārņēm viesnīcas, es domāju, ka var tur režīmes strādāt cilvēkiem šeit. Jā, forši cilvēkiem darba vietu, kur no cēl mazgātā uz augstu. Tās ir milzīgas telpas. Pie, tu tās vēļas mašīnas. Tur tālāk, tu pilina no trubas. Ei, tu nost. Tas ir, zin, tā krāda Amerikas filmās nopietni. Nu, tieši tā. Nu, tu esi to viesnīcu, ka tur bija arī tikas, nu, kur tā lai. Jā, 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 tur, nu, ok, tur dzīvo spoki, tie, kas bija novirši tajā viesnīcā, tāpēc, ka tur notika tika tās, Nu, šī tur
dzīvoja Gaga, viņa bija vampīrs tēlā. Viņš no 20 gadiem palika par vampīrieti un sāka dzīvot tajā viesnīcā, viņa apprecēja tur to viesnīcas saimnieku. Un apšķi tur slepkavības notika un tie, kas bija noslēpti tieši tajā viesnīcā, viņa palika par spokiem un tur arī uzrādījās visiem. Nu jā, Es smažo pēc vīnu, pa īstām viņš kādēļ bija ļoti labs, bet, nu, patiesībā nav jau jēgas, tad vienam es tev jānāk pēc vīnu. Nu jā, tev reāli, jā, ja te būtu kaut kāda normāla eja, tad būtu kruta. Nu, reku, šeit ir tas palmonēs, par ko mēs domājam. Nu, šī vieta šeit, mēs esam zem, man bija kādreiz vīnu veikals Otto vīni. Un pirms šis sākās bija plāns, nu tur no augšas uz leju uztaisīt trepes un uztaisīt tā tādu intīmo pasēdēšanu pagrabā. Nu, tā kā sakārtot uztaisīt no augšas, tas nāk tieši virs veikala. Reku tas paulinēs bez alkoholskais, kur cilvēki joprojām dzer un nekas viņiem nenotiek. Es pat nezinu, kurš gads viņš ir. Es nezinu, bet vispār gadu vairs var redzēt. Tas ir sens. Kaut kāds 11. Gads. 10 gadu viņiem ir. Viņš varētu būt tā kā... 11. Gads varētu būt bijis nu, galējais termiņš. Nu, te ir paisis vārta, bet nu... Tā! Linda! Un šeit mēs esam apmēram kaļķu vaļu stūrī. Mēs neesam ar viesnīcu. Uzvanīgi māju, labāk nekā tur. Mēs esam ārpus viesnīcu, mēs esam kaļķu vaļu stūri šeit. Nu, tie skati ir mājas, jo no, šis ir no kaut kāda 86. Laikā. Tā smaržā. Reizīm 35 gadu komunikācijā. Riktīgi. Jā, bet tā upīte tā ir tāda dzīvlīga. Es arī lasīju, jau 13. Gadsimtā ir tur. Kaut vikingu kuģi uz vaļu ielas izņēma tērā 13. Gadsimtā. Nu, kad pilsētu taisīja. Nu, jā, jā. Nu, šī ir tāda pati tālākā un pati biedējošākā vieta. Nu, šeit. Kā mēs vienmēr sakām, vienmēr tad netīšām tur tādā. Nu, tev pat uz jūrnē netīs. Un te īstenībā rekuri palikuši no vīna, tā labā tuvēm šitie tagi, riņķīši uz sienām. Ir noņemts nost viss. Pagrabā, kad es dabūju viesnīcu, tad bija līdz ceļiem ūdens. Jā, jā, bija traki, tāpēc jau tur ir tik traki, es jau nebūtu pieļauts. Tur, ja mēs izlīst ārām, es būtu apmēram 10 metri no Narusena atsvīgā iekšā. Jā! Es pat nožāloju, ka mēs ēst, bet arī nedomēs ar vasarā cilvēku sēst Narusē. Tā kāds izlīdā ar vārstās. Jā, nu kā, nedomēs tā kā lūk, tu vienkārši pacel izlīdā. Jā, un izlīd apakaļ, jā. Tā ir bijis kā rezervs izēno pagrabu. Nu, ja jābūt, ja cilvēki lielās strādā. Jā, jā. Nu, principā jā, lai jūs saprotat, kur mēs atrodam. Tā, kas tas bija? Tā. Skaņas jāatrāja zūri notika. Nu, vai nu tur Hanss vai tie tur skaņas? Šīs, kā kā arī bija šīs, tur ir dušas. Un kā es visiem vēlšu, kurš vien kā liet skries. Kurš darbūjās? Tas gan baigi. Nu, viņam jāpēc. Jā, viņš pielikts ir. Bet, nu, es nezinu, kā tie darbūjāk nav baigi tikai.
Šie visi skapji, visi darbojās, jā? Šis pats vispār nebija redzējis, ko tas ir. Ko tik nepamanu? Es pat nezinu, kas tas ir. Kaut kas ļoti vērts. Viņš ir nopatējis, bet tur... Es nezinu, šī bija jāvēlēt. Varbūt te ir miljons. Aha, jā, viņš ir miljons. Jā, viņš atkal piestipies. Pājas uzmanīgi. Mēs šitā te riņķi uztaisījām. Šitā? Nu, ko ir Hans? Nu, par šitā var redot miljonu. Man atstiek, kur jau dienas. Un tu redzi, te dejo cilvēku, tie ir balli. Teikt? Jā. Drīkst? Nu, saki. Titāniku. Jā! Bet zin kā, ja arī attaisītos, tad te viss ir gatavs. Tagad jau viss ārprāts. Šeit tas ir nežēliņi. Tas ir nežēliņi. Es te nekad neesmu bijis divgada vārds. Nu šiki. Nu, te vēl pat lielās galvas. Thank you.
Yeah.